Iniciatīva Latvijas skolas Soma ir iecerēta kā viena no lielākajām, aizraujošākajām un skaistākajām dāvanām, ko ik viens Latvijas skolēns, bērns, jaunietis varēs saņemt, sākot ar Latvijas valsts dzimšanas dienas gadu. Tā ir iespēja, kuru mēs visi kā sabiedrība kopā veidosim, bērniem ne tikai mācīties no grāmatām, ne tikai mācīties klasē, bet pieredzēt Latviju. Un tas ir šis īpašais vārds, kas ir iniciatīvas pamatā – pieredzēt Latviju pašam savām acīm, kas nozīmē braukt uz īpašām vietām, redzēt kultūras objektus un notikumus, redzēt dabas krāšņu, iepazīties ar novadpētniecību, ar Latvijas valsts dibināšanas notikumiem un vietām, iegūt pašam savu priekšstatu, par ko var domāt, ar ko var strādāt tālāk, gan mācību stundās, gan savu dzīvi veidojot. Praktiskā nozīmē tas izpaudīsies kā papildus finansējuma pieejamība ikvienai skolai, lai ikvienam skolēnam būtu iespēja piedalīties šajās norisēs. Ja pašvaldības kopā ar skolām varēs organizēt procesu, kurā bērni ne tikai teorētiski uzzina konkrētās lietas, bet var to praktiski paši piedzīvot un izjust, nu, man liekas, ka nekas labāks vienkārši nevar būt. Nu, mēs ar klasi tā ne īpaši bieži ejam pētīt to, par ko mēs mācāmies. Tad, kad tu esi pats to redzējis, tad tev, manuprāt, vieglāk ir atcerēties. Protams, notikumiem jābūt piemērotiem atbilstošiem vecumposmam un šobrīdējām interesēm vai tam, kas tiek mācīts skolas tiešā mācību procesa ietvaros. Faktu, ka Latvija ir dibināta Nacionālā teātrī, to es vienmēr atcerēšos. Jo es esmu bijis un es esmu redzējis visu, kā tas te notiek un var iedomāties.